Piedāvā Latvijas Radio. Atbalsta Borisa un Ināras Tetereva fonds. Radioteātris piedāvā projekts Restarts. Latviešu teātra neuzminētās mīklas. Raidījumu ciklu Latviešu teātrim 150 vada režisors Rīgas Latviešu biedrības priekšsēdētājs Guntis Gailītis. Rīgas Latviešu teātrs, kas bija tā kā māmuļa teātra mākslai, viņš dzīvo, viņš attīstās, bet nekas nav mūžīgs. Mātei rodās bērni un kā zaļi asni uzdīkst vēl citas nelielas teātra grupas Rīgā, Latvijā un arī ārpus tā laika Latvijas teritorijas. Teātra fenomens ir vienreizējs, tas ir ļoti interesants un tā kā nākošu gadu ne tikai valsts 100 gadu, bet Latviešu teātra 150 gadu ir. Tātad šodien radio studijā esam kopā ar teātra vēsturnieci Māru Eņģeli, Latvijas teātra muzeja vadošo pētnieci Ritu Rotkali un lielisko Dailes teātra aktrisi Lidiju Pupuri. Un, protams, teātra zinātnieki, akadēmiķi un Rīgas Latviešu biedrības teātra komisijas ilgadīgo vadītāji Viktoru Hausmani. Mūsu tātējiem ir tas fenomens, ka pie šiem tām biedrībām arī lielāks vai mazāks teātra grupas. Tauta grib sev redzēt no skatuves, it kā savu atspulgu sabiedrībā, un tas ir tāda ārkārtīgi jauka, un faktiski viens ir tas, ko mēs rādam, bet faktiski tā ir ideja par biedrošanos. Teātris kā kopā saucējs, kas jauna ideja, drosme devējs, tā ir tāda ārkārtīgi tāda, nu tāda, varētu teikt, fundamentāla lieta. Eģels, kā jums liekas tas laiks? Nu, es jau pa biedrībām tādu speciālistu neesmu, lai es tur varētu tā īsti izskaidrot, kas. Bet tā teātra lieta, man liekas, ir tomēr arī ļoti cieši saistīta kora dziedāšana vienkopus. Jo ļoti bieži, ka tajās biedrībās, nu, mēs zinām, ka, piemēram, Dats Akmentiņa teātri ienāca no kora, faktiski, būdam koriste, būdam šuvēja, un šuvējas man arī vienmēr likušās tāda interesanta lieta, jo tās varēja sev to stērps sašūt arī, jo, nu, un Berta Rūmniec galgalā piedalījās pirmajos dziesmas svētkos, ja? Tā kā tie cilvēki, kas tur gāja tajās biedrībās, viņi bieži vien, tur gāju uz tiem jautājumu vakariem, kas bija, tad viņi spēlēja teātri, dziedāja kori, nu, es nezinu, ko tur vēl varēja darīt, bet katrā gadījumā apsprieda kaut kādas arī tur iznākušas grāmatas vai nu, tie jautājumi vakar tā jau ir arī īpaši lieta gadsimta beigās. Un visi viņi bija tur tā, es tā domāju, ka tā latviešu teātra rašanās jau faktiski viņi taču visi bija pašdarbnieki. 19. Gadsimta taču nebija nekā cita. Un ja tajās biedrībās viņi tur nebūtu, nu, pamanīt vai kā, nu, ja vispār tas teātrs būtu veidojies no kaut kādām profesionālām uzstādījumiem. Nekas nevar būt uzreiz. Bet šeit jau bija, nu, kas tur, Alunāns bija kaut ko pamācījies, tur bija vēlāk Duburs un tie, kas vadīja, bet tie, ko paņēma, ja, nu, gan Mierlaugs, gan Dats Akmentiņa, gan Berta Rūmniec, kur bija pavisam jauna. Ja. Interesanti tā pati sākotne, varbūt Rita, kā jums liekas, tas pats sākums, jo tas ir maz varbūt pētīts, mēs jau daudz labi izdevumu un daudz rakstīts par to tālāko periodu, bet tieši tas sākums, tas pilnīgi tā, ka tāds juku laiks, vai ne, nu kur te latvieši, vāciska Rīga, vai ne, Krievijas impērija, vai ne? Nu ja, nu tā bija tā vēlēšanās biedroties, protams, no tā viss arī sākās. Un daudzi, kas atnāca uz sludinājumu, uz Alunāna sludinājumu avīzē, nemaz teātrī nebija bijuši nekad.
Un vienkārši tas vilinājums kaut kāds mistisks, vai ne? Un bija arī ļoti jāpierunā, jo Alunāns jau bija ļoti atraktīvs, ļoti harizmātisks, arī jauns puisis būdams. Un tad, kad viņš gāja, nu tur taču tās burvīgās pusanekdotes, ka viņš iet un pierunāt, un tad visām tām māmiņām liekas, ka viņš tā kā uz tām meitām atsmet, vai ne? Un tiem tēviem, atkal nepatika viss tā būšana, un taču ir tie stāsti, kā viņš ir nolidināts pa trepēm zemē, ko viņš uzdrošinās, lai meita kāptu uz skatūs, ja? Maitāta reputācija, kas viņu precēs? Neviens tādu, kas ir samaitāti, ja? Pa skatūs dēļiem. Jā, tas ir, nu, bet tie ir paši sākumi. Tas taču ļoti ātri pārgāja, jo tā vēlēšanās tā meitenēm bija tik liela un gribējās izpausties, un tam latvietim vajadzēja to, un viņi gāja un sāk spēlēt pašas pirmos, jo mēs nemaz nezinām, kas viņi bija, jo viņi taču gāja anonīmi, tā sakot, ar svešiem vārdiem. Tad, kad viņi aprecējās, tā meitene, ja radās precinieks, protams, ka viņi vairs nevarēja spēlēt. Vesela rinda aizgāja. Jā, tie taču visu pirmā līnija aizgāja, bet tas ir paša sākuma. Mēs jau, man liekas, te esam drusku tālāk tikuši. Nē, skriesim uz priekšu. Vēl Kausmaņa kungs par to, vēl to sākumu Alunāns, jā, nu viņš ir tas mūsu teātra, tā, nu tā varētu teikt, uzlikus sliedēm šo teātra mākslu. Tieši tā, jā, tā tas ir, bet par to mēs arī runājām kādreiz raidījumā par Adolfu Alunānu, kā tas viss tur nu bija, bet redzi, tu jau arī minēji, Alunāns pienāca laiks, Alunāns no teātra aiziet, jā, bet kas tad tad, nu, Ritar par to drusku jau saka, jā, kas tad tad notiks? Viens, kas vadīs Rīgas Latviešu teātri, bet līdz ar Alunānu vairāk aizgāja, Steglovs aizgāja no Latviešu biedrības, bet ko tad tagad nekā nedarīs? Tā, protams, nebūs. Nu, tā, jā, nu piemēram, nu, piemēram, tas pats Steglovs aizgāja uz Jonatānu biedrību. Jā, bet es tieši to gribēju. Jā. Un tā bija Pārdaugavā, Sloksielā, jā, un Pārdaugavā arī gribēja cilvēku skatīt. Es toreiz jau nekādu transportu tādi Tiltenim. Nebija. Jā, un vajadzēja ar kuģīt celties pār un visādi, jā, un tas bija ļoti atkal izdevīgi, ka tur varēja sākties. Un tur, piemēram, Jonatāna biedrībā, nu, tiešām sāka savas skatuves gaitas. No visnecilākiem pamatiem sāka Aleks Mierlaugs. Ja, no to 1886. gada. Ja, pilnīgi nekas viņš nebija. Pilnīgi nekas. Un paskatieties, kas viņš bija. Ja, vēlāk viņš bija Raiņa, pirmuzvedumu spožais veidotājs. Un vispār mūs var teikt, nu, režijas, modernās režijas pamatlicējs. Vēlāk. Jā, bet vēl tātad pirmais teātris, biedrības, tās biedrības daudz. Mēs viņam cerības biedrību un pavasara biedrību. Un kaut visur figurē palīdzību. Un es domāju, kādēļ arī Rīgas Latviešu biedrība tātad teātri, tātad, nu, tā biedroties kāpēc, bet mēs gribam palīdzēt, mēs gribam savstarpēji palīdzēt sabiedrībai, un tas teātris, man liekas, ir milzīga laba platforma mākslinieci. Kā jūs domājat, tie pirmie, tad būtu interesanti, ka būtu filmu uzņemt par tiem laikiem, par tiem pašiem. Protams, ka tas būtu interesanti, bet es domāju, ka arī šodien, nu, mums taču ir ārkārtīgi daudz, gan katrā skolā, gan sākot jau ar bērndārs, arī tā pati vēlme to teātri spēlēt, un vēl tā sākotnējā tradīcija arī šobrīd eksistē un izpaužās un iet kopā, un ir ļoti, ļoti daudz vēl joprojām arī tā tie pirmsākumi bijušie ir redzami šodien. Mm. Un es domāju, jā, es atvainojos, es domāju, ka līdz ar to, ka auga tas teātris, ka ārkārtīgi svarīgs moments, man liekas, vispār ārkārtīgi svarīgs moments ir skatītāju audzināšana. Skatītāju, jo skatītāju jau sākumā jau nezināja, kas tas teātris ir, ja? Tie ugunsrijēji un kas viss tur vai ne, visādi joki, un arī vēlāk, tad, kad jau bija teātris, skatītājs bija jāaudzina. Nu, es par šo laiku, te, protams, neko daudz nevar pateikt, bet es vienkārši tikai iemetu nākotnē jau tēmu, kas Miļģim tā bija
bija viena ārkārtīgi būtiska tēma. Viņam pa viņu varētu, par viņu nodomiem skatītāju audzināšanā varētu pētījumu uzrakstīt. Brīnišķīgi, bet ar ko tad audzināt? Tad ir svarīgi ir ar aktīvs ar repertuāru. Varbūt Māra par repertuāru. Kā literatūra repertuārs? Tur jau skaidrs, kad Alunāna Lūgas pārstaigāja Latvijas skatūs ne tikai Rīgas latviešu teātrī, bet daudz kur citur, un gan viņi paši viesi izrādas, piemēram, kur stāst pa Vecpiebalgu, kad nu, bija jāspēlē tas pats gabals otrreiz tajā vakarā, jo gribētāji bija tik daudz, ka tu viss, nu, un tur bija, protams, arī daudz un dažādas, nu, nevarbūt īpaši augsts klases dramaturgu, ko tur iestudēju visādu vācu lokalizējumu un tā tālāk. Un tad nāca Blaumans, un tad nācās Pazīja, un tad jau sākās kaut kāda cita līnija, pavisam cits līmenis, un tās jau arī audzināja to skatītāju arī pierast, ka teātri ir jādomā. Ka teātris nav tikai izklaide, bet ka teātris kaut kādā veidā arī nu, palīdz cilvēkam saprast to, kas ap viņu notiek. Nu, kaut vai pažvās Blaumaņa Lūgās un tai pašai Aspazijai. Līdz tam jau bieži vien tā bija tāda joku Lūgas, tāda smiešanās un kas... prasīja tādu atraktivitāti vai kā, bet nu, es tā īsti nevaru iedomāties, nu, ka šodien mēs kaut ko tādu skatītos un ka tas mums liktos interesanti, bet par Blaumanu un Aspazīju jau visu vada. Mēs taisam mazu pieturu pie Aspazīs. Mūsu rīcībā ir Sudrabs Šķidrauts, radio teātra, 1986. Gada iestudējums, Mirdza Mārtinsona un Edīte Stumbre. Daudz mans bērns, kas nav vairs pārgrozāms. Kur ir tavs Šķidrauts? Viņš man atkal ir. Un viņš un es, mēs atkal esam viens. Tavs baltais Šķidrauts sarkans? Asins sarkans? Vai viņš vairs rāda brīnišķīgo gaismu? Ak, man gaismas nav. Bet man ir liesmas. Liesmas! Pati visi it kā liesma dedzi, kā šausmas grābi, bet es tevi mīlu. Ak, kādēļ nav vairs tā, kā sanāk bija, kā toreiz mežā, kad pie tevis nāca? Tas jau tik sen. Tik sen. To straume pāršļācot visu līdz aizrāvusi. Kas pārdaugo galvenokārt bija skatītāji? Strādnieki. Strādnieki, tieši tur, tā. Tur bija milzīgi daudz rūpnīcu, un tur bija strādnieki, un tur un viņi arī tika pieradināti, lūk, tur tie skatītāji, jo nekādas jau augstās inteliģences vēl, nu bija maza plāna, varbūt mini kārtiņa, ja? Bet principā no tiem jau izauga. Un galgalā Smiļģis arī bija strādnieks. Ja viņš 10 gadus strādāja rūpnīcās. 10 gadus. Bet es gribu vēl kaut ko pavaicāt. Bija Jonatāna biedrība, bet pārdaugo vēl jā, divās bija vietās spēlē. Jā, bija Turnkalnā bija Cerības biedrība, savukārt Sarkandaugavā bija Pavasara biedrība. Ne, es domāju tieši par pārdaugo. Turnkalnā. Turnkalnu biedrība, bet liela daļa, tās mazās biedrības, citas vēl, Altanova un viss tur, tās bija jau drusku vēlāk. Ja? Šitās te līdz, ja mēs runājam, līdz gadsimtu mijai, tad tur tās bija tās lielākās tomēr. Jā, tieši tā, bet redz, Arkādijas parkā, jā, Arkādijā, jā. Arkādijas vasaras dārs, jā, tur vasaras, Roberts Jansons sāk sarāt, bet mēģināja, bieži vien mēģināja Jonatāna biedrībā, jo tur bija iespējas, tur bija telpas, jā, un Jonatāna biedrībā tie banga aiziet, viņai ir 16 gadu, viņa aiziet, un tur viņa noskatās, pirmo mēģinājumu, kā tas notiek, kā Roberts Jansons mēģina. Atceries, Ritu, jo Roberts Jansons Aspazija kādreiz ar dresēja teātrim, ka viņš Jelgavā bija, bet tur nekas neiznāk. Jelgavā. Bet Jontāna biedrībā gan bija. Lidija, varbūt to varētu. Jā. Tīja banga par Robertu Jansonu.
Lūgas mēģinājums to vakar notika Jonatans biedrībā. Parasti mēģināja tikai vakaros, jo dienā visi aktieri bija aizņemti darbā. Mēs iegājām koka namā. Ārējais izskats Jonatana biedrībai nebija pievilcīgs. Zālē dega maza lampiņa, kustējās cilvēki, ar grūtībām saskatīju skatuvi. No uztraukuma es tikko turējos kājās, raudzījos pēc Jansona, beidzot saskatīja runātājus. Zālē atradās daudz cilvēku, viņi stāvēja pulciņos un vēroja, kas notiek uz skatuves. Viņi visi uzmanīgi sekoja mēģinājumam. Uz skatuves atradās vīrietis gaišā vasaras uzvalkā un spilgti ģērbusies sieviete ar īsiem sprogainiem matiem. Tie bija Pēters Rudzītis un Vilija Jansone. Viņi tēloja mīlestības skatu. Rudzītim vajadzēja mesties ceļos, un viņš paklāja kabats drānu. Cik saprātīgi, es nodomāju. Uzvalks tik gaišs un jauns, ka grēks būtu to novārtīt uz skatuves putekļainās grīdas. Kad uznāca Teodors Podnieks un zemā balsī kaut ko pārmet sievietei, draudēja un vicināja nūju, tad man gribējās smieties. Mazais Podnieka augums un zēna seja pauda tīro labsirdību. Arī Jansons to jau bija pamanījis un uzskliedza Podniekam, ka ar niknu runāšanu vien nepietiekot, niknums jāizjūtot ar sirdi. Tiklīdz mēģinājumā pieļaušot tukšu vārdu skaņu, nepiepildīšot to arī izrādē. Mēģinājums turpinājās. Tagad Podnieks runāja pazemes balsī. Jansons klusi iesmējās, taču ļāva Podniekam meklēt tēlam atbilstošu balss noskaņu. Pat izrunu Jansons par izrunu Jansons teica, ka tā esot aktiera galvenais darba ierocis. Cilvēks, kura izrunā manām kaut vismazākā kļūda, uz skatuves nesot paturams. Un tad uznāca Reinholds Veits. Gaiši brūnais uzvalks sevišķi labi piestāvēja viņa tumšajai sejai. Pirms dažām dienām viņš vēl bija nācis pie mums reāls skolnieka Frencītī un izskatījies pilnīgi pēc zēna, bet tagad krūtis izrieza stīvām rokām, airējās uz priekšu un atpakaļ. Kāpēc tu sastīvini rokas, kliedzi Jansons? Esmu aristokrāts, atsaucās Veits. Aristokrātam visstīvākās ir smadzenes, to ievēro. Ķermeni lieki nerausti, taču tas nedrīkst arī sastingt. Jansons vēl pamācīja. Sākot darbu ar lomu, vispirms jāizzina, kur tēlojamais cilvēks audzis, kādas tautības tas ir un kāds tam temperaments. Tad izzina lomas tēlas smadzenes. Un uz tām būvē viņa raksturu. Es visas šīs gudrības iemācījos no galvas, bet sapratu tikai pēc gadiem. Rita, tāds starp jautājums. Kurš tie bangai bija pēdējais teātris? Daile. Vai ir kāds, kurā viņa nav bijusi vispār? Tas ir taisnība, jo tāpēc līdz paņēmu grāmatību langs dzīvi, ja? Bet pēdējais bija Daile. Pēdējā izrāde, kur viņa, viena no pēdējiem katrā ziņā bija Anna Karēņina, ja? Viņa Vronska māte tēloja, viņa bija... Nu, kādos, jā, bet nu, ļoti stalta dāma. Man likās, toreiz viņai šausmīgi daudz gadu, bet izrādās viņai 75 bija, nemaz tik veca nebija. Bet sāka 16 gados. Interesanti, šie mazie teātri, viņi deva iespēju varbūt arī vairāk, teiksim, to brīvestību aktieriem, kuri sevi jūta tādu talantu un vēlēšanos izteikties, vai kad jubilē. Vai dzējas vakars, mēs zinām, ka latviešiem bija labi dzējnieki, un vienam nu, tādam tikko, ka bija arī tāda apaļa skaista jubilē, tas ir Edvardu Treimans Zvārgulis, jā, tad viņa dzējas, bet ir arī fiksēts, kad viņš vienā teātrī pats režisē, pats lasa savu dzēju un deklamē, jā. Tas ir interesanti, un es kolēģiem jautāju, ir diezgan daudz viņa dzējas, kas ir komponēts, un mūsu rīcībā ir viena ļoti populāra dziesma, to dziedās Jānis Sproģis, vientuļais ozols, latviešu strēlnieku dziesma, tāda. Tulis ozols pa pusi
nokaupīs. Par burvīgām ainām viņš stāstā, ko sen dienās redzējis. Zem ozola kuklajiem zārījā, kāds pārītis sēdējā. Pie burvīgai ziedoņa vakars, sirds krūtīs tiem pūkstējā. Es arī gribu piebilst, ka es stājos Dailes teātru studijā, es arī runāju Preimaņa dzeju mātei. To man bija ierosinājusi mana, nu, arī pašdarbības vadītāja, arī aktrise bijusi Elza Baltaisvilks. Jā, jā. Un tad es atceros, ka es norunāju to dzejoli, un tajā apjukumā man pēkšņi runājot vienā mirklī bija, kā ir pareizi jāsaka, skrējusi vai skrējusi. Un es runājot, es atceros, es tik ļoti apjuku, ka es laikam pateicu nepareizi un pēc tam ļoti ilgi par to pārdzīvoju. Hausmanikungs, mēs arī runājam, ka paralēli teātrim veidojas arī latviešu valoda. Mēs esam runājuši, kā valoda, kā viņa tiek slīpēta un varbūt... Māra, kā jūs liekas, es ir tā piedomājies pie šīm lietām, jo tas ir pilnīgi paralēliet. Godīgi sakot, tieši šajā aspekta, es par latviešu valodu es domāju ļoti daudz un par to, kas šodien notiek ar latviešu valodu, bet par to laiku, nu, protams, ja līdz ar to pašu dramaturģiju, nu, attīstījās taču arī valoda, nu tas ir skaidrs, bet kā, nu, tāda īpaša loma, man liekas, tai valodai tomēr, viņi veidojās, bet tādā zinātniskā doma, tomēr tajā 20. Gadsimtā, tas, nu, tas bija tas aktīvais posms, kad jau bija duburu kursi un viss, kad mācīja tiešām aktierim runāt pēc zināmiem kaut kādiem principiem, vai tad vairs nebija, nu, 19. Gadsimtā es tiešām neesmu par to domājis, cik lielā mērā tur tieši valodas attīstībā, kā kalpoja teātris. Nu. Nevar slikta valoda, nevar būt uzskatās. Bet vai tā bija vienmēr? Jā, bet mēs runājam. Es jau tikko nolasīju, kāds bija aizrādījums par valodu. Vai tā vienmēr bija? Tā vajadzētu būt. Mēs runājam par to jocīgo gadījumu, ka latviešu teātra vārdā roda ebalīgs, ka viņš valoda, vai ne? Taisnēs to bija un vajadzēja, ja? Jo kā ar latviešu valodas izkopšanu, nu, mūsdienu izpratnē ļoti grūti pateikt, bet vienbrīd bija roda ebalīgs. Ja, daži ienāca Ritažins, kas ir Vācijā jau bija kaut ko pamācījušies un tu ir bišķi ar to vācisko manieri, ja, nu tādā veidā, nu sīkāk. Nu, jā, ka mēs nevaram pateikt. Jo, to mēs tiešām nevaram, un es vienkārši domāju, nu, ka ar Blaumaņa laiku jau, nu, Blaumanim ir tik fantastiska valoda, vai ne? Tur jau vienkārši, jā, nu, tur jau neko, viņš pats no sevis veidoja tālāk, bet, ka tur kāds īpaši tajā laikā nodarbotos, baidos, ka ne. Ļoti baidos, ka ne. Dramaturgu uz rakstnieku sirdsapziņas. Nu, uz aktieru arī, nu, piemēram, nu, tāpat Rūmniec, viņa tāds no tādas tautas vidus, nu, viņa, protams, runāja latviešu valodā, tādā varbūt ar visām dialekti. Mēs teču, nu, nezinām arī to pašu sākumu. Ja, protams, presa raksta par teātru, un tas ir arī tāds preses. Mums bija viens raidījums, kad mēs runājam preses un teātras un kritika, vai ne? Man ir viens citāts no mājas viesa, jo teātri, mēs tagad Rīgā esam, bet mēs, jūs minējāt arī Vecpiebalga, Ventspils, visu kā teātri pārklāja visu Latviju. Tas ir interesants fenomens. Jelgava, protams, Jelgava un Liepāja. Un šeit ir viens citāts. Jo Kurzemē vairāk un gaišāk teātris tiks izrādīts, jo vairāk arī ļaudis tad apradīsies ar viņa apmeklēšanu, jo lielākas tad būs kārības pēc
garīgiem laika kavēkļiem. Tas ir pavisam sākumos. Tā kā preserdoto tev rakstu par teātri, teātri reklāmas ir, vai ne, kas par izrādu, kur, cik maksā biļeti un tā tālāk. Nē, nu kaut ko jau viņi tur piemin arī, ka neskaidri tas un tas tur ir un aizpietiekoši skaidri nav bijis. Tā ir cita lieta. Jā. Jā. Nu, kā jārunā aktierim? Nu, piemēram, mākslinieci, kā jūs domājat? Man jau jāsaka, tagad klausoties un arī atsaucot šīs zināšanas atmiņā, nu, tad man jāsaka, ka trešai daļas teātra studijai visi šie noteikumi bija stipra lielā spēkā. Un absolūti, un mēs tāpat meklējām vēl arī un dižojāmies, ja kāds bija atradis zeltmeta kursu grāmatiņu, un to turēja arī visu, mājās kā tādu lielu dārgumu, un tur nekas nebija atšķirīgs no tā, kas viss ir nepieciešams aktierim. Nu jā, un protams arī tā interese pret to garīgo, kā jūs tikko nolasījāt arī to citātu, vai ne? Nu, jā, un tieši arī valoda, nu, mums jau bija arī brīnišķīgi vai ne pasniedzēji, kas paši bija lieliski runātāji un ierosināja gan interesēties gan par prozu, gan par dzeju, un ne tikai par to teātru valodu vienu skatuvis izrādē. Tā kā es varu būt tikai priecīga un laimīga, un šodien es esmu ļoti tāda neiecietīga, neapmierināta, kas notiek ar mūsu valodu. Jā, un man visu laiku gribas teikt, tak Dievs, ak Dievs, mēs baramies un pukojamies, ka citautieši nezina valodu, bet man gribētos, lai pievērš daudzkārt lielāku uzmanību, kā mēs paši runājam, gan dzīvē un gan uz skatūs. Mēs runājam par pedagogiem, un mēs, es nezinu, vai jūs kolēģi ziniet, vai kad arī tā Rotkali raksta grāmatu par Edvardu Smiļģi, un mēs esam tā kā pārgājuši pār vienam tādam būtiskam tādai teātra vienībai. Mazās mēs minējām, bet mēs neiem Rīgas amatnieku palīdzības biedrība Romāno 25. Jā, bet tas, vienai vienībai es tomēr gribētu vēl pieskārties. Rita noteikti man palīdzēs, jo to mazo teātrišu vēl līdz gadsimta, iepriekšo gadsimta sākumu, tomēr bija vairāki, un viens no tiem, Rita noteikti zina, bija Aleksandra Ielā 103, jo tas arī bija kaut kas ļoti interesants, jā, iepratiem. Iepratiem jaunajā ģertrudes baznīcē, ko sauc īstībā par Cīsiņu krogu vai Cīsiņu teātri, ja? Jo tur bija, jo tas arī bija interesants, jo vienā galā bija krogs, un, redz, krogs savienojās ar... Bet tas jau bija daudziem, jā, tas jau ne jau tikai... Tieši tā, tāpēc es to... Vai dieviņās, it sevišķi, es atvainojos, sevišķi, taču tas milzīgais uzplaukums, lai cik tas jocīgi nebūtu, nu, ne jocīgi, bet savādi, laikam jāsaka, ka liekas, ka pēc tās 5. Gada revolūcijas, tā, kad aizklapēja ciet jauno latviešu teātru ar Sidrabu Šķidrautu, ja, un likās, ka nu tagad ir piežmiegt un ārkārtīga reakcija bija, tas jau viss bija šausmīgi, taču tik iznīcināt cilvēki laukos sevišķi, apšaut skolotāji, visi tie, vai ne? Un tā pašā laikā tik ārkārtīgi tieši reakcijas laikā 6.–7. Gadā tas bija tāds sprādziens, ja, ka burtiski uz katra stūra, kur varēja atrast vienu telpu, noīrēja uz vienu vakaru un nospēlēja izrādi, tuliņ bija policija klāt, visi uzlika virsū nu, ķepu, ka nedrīkst, nākošā vakarā spēlēja citā rotas teātris, tur visi šitie te, Ziedonis, visi vienā gabalā, un visi viņi bija saistīti ar krogiem, jo citādi nevarēja uzturēt, ja? Tas bija tāds, un nu, tur gāja vaļā ļoti ārkārtīgi, nu, to jau brīnišķīgi Arvets Mihalsons ir aprakstījis, vai dieniņ, tik tur ir tādi, jo nu, tur bija nu, galīgie diletanti tajās grupās, vadītāji bija profesionāli. Režisori bija profesionāli. Jā. Bet šī vietā es tomēr gribu vēlreiz tomēr atkāpties, jo tad bija amatieri, bet 19. Gadsimta
beigās vēl 90. gados, kur iesāka par Apollo, par teātri Aleksandrijā, tur vadīja profesionāļi, ja, un profesionālam teātrim tas man likās īpaši svarīgi, jo tur iemācījās tomēr teātra pamatus. Un nevelti, tāpat tī Bangu vienā vietā raksta, ja arī teātris Aleksandra ielā 103 savā īsajā pastāvēšanas laikā nespēja dot nekādu izcilu mākslas vērtību, tad vismaz izaudzināja zināmu daļu publikas, kuru vairs neskatījās uz aktieriem kā kumēdiņu rādītājiem, bet kā uz sev līdzīgiem cilvēkiem. Līdz ar to, man liekas, ar šīm mazajām. Tieši tā, es arī domāju, ka arī tas, ka es saku, ka tie bija diletanti, es to nesaku kaut kādā negācijas nozīmē. Talantīgi jauni cilvēki, kur ārkārtīgi gribēja spēlēt, un tur tie vadīt, visos viņos tie režisori bija profesionāli, nu, nosacīti profesionāli un dažos ļoti labi, ja? Un īstenībā, ja mēs tā skatāmies, ja mēs par to pašu Smiļģi runājam, tad kur tad, no kurienes tad viņu izcēla? No šī te mazā teātra, ja? Viena, kurā viņš pa vakariem vēl dienā spēlē, strādādams rūpnīcā, ka viņš pa vakariem spēlē. Rudolfs Bērziņš nomainīja, tur bija cits režisors, bet tajā vakarā viņš bija aizņemts un palūz, lai Rudolfs Bērziņš apskatās uz tiem tur diletantiem, lai pamāca viņus. Un Rudolfs Bērziņš acs starp visu to baru ieraudzīja divas personas. Mariju Leiko un Eduardu Smiļģi un momentā parāva uz Apollo teātri, kas tomēr bija drusciņ puspakāpienu augstāks, lai gan arī, protams, tur jāsaka, bufete bija pirmā vietā. Jā, bet jūs pieminējāt vēl vienu teātri, Ausekļu teātri. Jā. Tam arī nevarētu iet garām. Tur jau bija atkal, tur bija tā pret alkoholu biedrība, kura tur pulcēja atkal cilvēks ar to, nu, to dzeršanas skaiti mazināt ir gribējies latviešiem visu laiku, nu, vai to var izdarīt ar teātri un vai to jā, var izdarīt. Jā, bet atkal biedrības tā ir saviesīga dzīve, ir svērta, un cilvēki arī tā grūtā dzīve, tas tā saviesīga dzīve prasa jāatslodz, un mēs zinām, kāpēc Dombrovskis aizgāja no latviešu biedrības, viņš gāja, protams, viņam bija biznesa Milgrāvī, bet tad viņš nodibināja atturības biedrību, un tur gan nedrīkstēja dzert, jo latviešu biedrība, nu, tomēr visi un teātros, kā mēs sakām, vai visur bija, nu, tā saviesīgā. Nu, vien jā, bet tas bija laikmēr diktēts arī tāda vajadzība pret to alkoholu tomēr. Kur atradās teātris? Tas atradās arī tur, nu, zem tilta, ja tā var teikt. Tā, bet toreiz tilts nebija. Toreiz bija aiz tilta viņā pusē, jā? Ja? Jā. Jo tur bija arī dās. Tur bija Fark. Tieši tā. Un tur bija... Tur Aleksandra. Bija... Tā viņa arī sauc pie triumfa. Jā, nu, jā. Teātris pie triumfarks? Nē, Ausekļa teātris. Nu, tā viņa sauc Ausekļa teātris. Ausekļas, bet... Nē, nu, visi jau šito biedrību padarīšanu jau ļoti, nu, var to romānu ļoti dažādi vērtēt, bet, nu, Upīts tev plēs mākoņos, viņš jau tur raksta, kā tur visi tie jautājumi vakar tai Jonatānu un visās biedrībās un kā viņi tur pulcējās un tur ir vērts palasīt šito, te tur ir, es sen neesmu pārlasījis, bet tur ir ļoti interesanti. Un vēl ir vērts pārgājis tiltam braucot, papaskatīties pa labi, jā, jo tur tā māja stāv jā, vēl. Un tur vēlāk, un tur vēlāk pa bibliotekāru strādāja Vils Lats. Vēl Vils Lats tur strādāja pa bibliotekā. Tas ir pēdējais, ko jūs Par repertuāru tāda dienāk jau Blaumanis un Brigadēra, un mūsu rīcībā ir Blaumaņa pazudušā dēla fragments, 1981. Gads radio teātra iestudējums, Vija Artmane, Pēteris Lūcis, Andris Jozēns un Jānis Zariņš. Kaut tas būtu viņš? Es paskatīšu uz māti. Kaut jau tas būtu viņš? Krustiņ nāc atpakaļ. Labvakar. Tu jau mājā? Jā.
negribējās sniegaisam uznākot no mūžas tālāk braukt, steidzos mājā. Bet kāda tu izskaties? Mans apgalva. Aži man saviedēja. Vai viņa trakoja? Tad drusku. Vakariņu vēl nesēdis. Vai kaut ko atnest? Nē. Negribas. Laikam jau esi dzirdējusi, ka ļaudis Jurkas par velti izmeklējušies. Gusts stāstīja. Tātad ir konkurence, ir teātri, jā, un ir izveidojusies tāda teātra zināma struktūra, aktieri jau paraksta līgumus, ir sakārtojusies jau tāda, varētu teikt, eiropeiski visas tās lietas, jā, bet tomēr vienmēr gribams labāk un labāk, un tad tomēr ir protests, ka vajag, un mākslinieks tur ir tāda dibinās skatuves biedrība, kad sanāksim kopā, analizēsim, jā, tur ir tāda zināma konflikts ar Rīgas latviešu teātri, jā, un tad ir tā skatuves biedrība, un tur ir divi tādi punkti tajā laika, tas ir 1908. Gads, jā, kur viņi izceļ. 28.6. sanāca Latviešu skatuves biedrības dibinātājs sapulce ap 350 dalībnieku, to starp 80 biedrību pārstāvi, kas atzina mūsu teātri līdšanējo nenormālo apstākļu cēloņu meklējami tā atkarībā no atsevišķām biedrībām un šaurākām grupām, kurām teātri lieta ir tikai viens no viņu blakus nolūkiem. Otrais – vajadzīgs teātri lietu nodot visu latviešu rokās, dibinot īpašu latviešu skatuves biedrību, kas apvienotu visas latviešu aprindas, uz bezpartējības pamatiem rūpētos par neatkarīgu latviešu teātru nodibināšanu, par skatuves darbinieku izglītošanu un viņu stāvokļu nodrošināšanu. Tālāk sapulce atzina, ka latviešu teātra lietas pacelšanas labā ir Rīgā nepieciešami vajadzīgs, lai Rīgas pilsēta celtu vistuvākā nākotnē īpašu latviešu pilsētas teātri, bet līdz tam vajadzīgs tuliņgādāt par neatkarīga teātra nodibināšanu Rīgā, vislabāk uzceļot tam šim nolūkam īpašu pagaidu teātri un šī darba izvešana uzticēt sevišķi izvēlētai rīcības komitejai. Tā nodibinājās jaunais Rīgas teātris ar Blaumaņa Indrāniem. Tas tika atvērts 1908. Gada 7. Septembrī Uļejā, kas pēc tam pārgāja uz Romāna vielu 25. Abu latviešu dramatisko teātru saimēm Latvijas neatkarības laikā radās viņu priekšteči un mantinieki no Rīgas latviešu biedrības teātra izauga Nacionālais teātris, no Jaunā Rīgas teātra Dailes teātris. Ja trīs jautāt, 8. Gads, bet kas vēl 8. Gadā jā, bija nodega, noticis? Nodega latviešu biedrība. Tieši tā, un tas bija vispār tā, kaut kāda paradoksāla baiga situācija. Jā. Un Blaumans arī bija. Mīrs Blaumans tikko pēc pirms izrādes. Jā, un tā es ne tad, tas saka, nu, pūdini, nu, ir vajadzīgs ar latviešiem teātris, un nāk kopā. Un mēs sakam, ka mums dzīve dinamiski, to arī arī bija dzīve tik dinamiski. Jūs arī kā, un, jau, jau, un kur iet, un nu, nāk pirmais pasaules karš, mēs jau tojamies pirmām pasaules karam, jā, un kā tur, un arī tie latvieši, kas ir ārpus Latvijas, mēs zinām, ka latviešu biedrības ir Pēterburgā, ir Maskavā, un tur arī teātri. Un vēl mēs runājam par karavīru teātriem, ja, kad jau kara laikā, jau tajā laikā. Un Harkovā, un kur tu? Harkovā, tieši tā. Jā, interesants laiks. Ļoti interesants. Un, nu, tik bagātīgs laiks, un man jāteic, ka tā bieži arī nāks atskatīties uz to laiku. Es arī vienlaiku tā kā gribēju vēl kaut ko mācīties, un tad es arī gāju cauri visai tai vēsturei vēlreiz, un es domāju, ak, Dievs, nu, tik ārkārtīgi aktīvs tas latvieci bijis, tik radošs, un tad ir vesels vai ne, periods, kur gandrīz vai katrs cilvēks raksta dzeju. Nu, padomājiet, kas tas par domāšanas veidu, kas tas ir par tādu pacēlumu garā,
garā, tieši garā, un ļoti, ļoti tagad tajā man visu laiku tā gribas pieminēt šo globalizācijas laiku, lai mēs nepazaudētu sevi, ja? Vai dieniņ, cik daudz par to būtu jādomā? Jā, par teātriem, teātriņiem repertuāri, jā, klasika, lielā klasika, un mēs, Rita minēja arī Ibsena, Leļu nams, mūsu rīcībā ir 1970. Gada ieraksts, Velta Līne, Alfreds Jaunušāns. Vai Leļu nams te neder? Ne šī vietā, bet citā vietā, citā, jo mēs šeit jaunā... Ne, es vienkārši, mums bija tuliņa pēdējais ir, Māri. Jā, mēs tā vēl nepēdējām. Mums jātiek pie... Pa jauno Rīgas, pa jauno Rīgas jāizrunā par Raini jāizrunā. Par jā. Kugu jāizrunā. Nu jā, vismaz, kā? Visu ne, bet nu tomēr, kad tas tā kā... Tas fundaments un arī... Nu jā, nu skaidrs. Vai tagad mēs jau... Vai varam, jā. Pagai, Māri, nu pagriezīsiet nost kaut ko, mēs jau tur pavīdām kaut ko. Jā? Jo tomēr nu, teātrim bija milzīga nozīme tieši tajā laikā, vai ne? Un kā jaunais veidojās, kas tur bija? Nu, bija pretstats, un kā tas latviešu teātris tajā kal bija, arī tur bija druski tendēt viņu uz vācisko pusi, jā? Un tur bija druski tāda rutīna, jo vienmēr, kad tu ilgi dzīvi iesēdies un it kā labi, vai ne, mēs paliekam rutinēt. Jaunais Rīgas teātris ar Aini un bija jau vēl Rīgā Krievu teātris, kurš to laik bija ļoti Bārks, Krievu teātris. Īpaši Krievu teātris bija tajā laikā gadsimta sākumā tur. Labs, jā, protams. Un nu jaunais Rīgas, protams, es domāju, ka ar to, ar šo teātru tomēr var sākt runāt par nu, daudz maz jau uzskatīt var kā mūsdienīgas režijas aizsācēju. Protams, tie ir sākumi, bet līdz tam jau par inscenējumu īpaši nedomāja vai nevarēja domāt dažādu apstākļu dēļ, ka šeit tomēr, un arī tas repertuārs jau prasīja, nu, ja tu paņem Raini, tu nevari viņu uzlikt kā sadzīves ludziņu, ja? Nu, varbūt vari, bet nevajag. bet tas prasīja citu, un tad īstenībā tad jau tikai var sākt runāt par nopietnu scenogrāfijas attīstību, ja? Jo līdz tam tajās daļkrāsotāju darbnīcās tos komplektus uzglaznoja, istabu, pils skatu, āra skatu, mežu, lauku, māju, ja? Un ar tiem komplektiem manipulēja. Un reizēm kaut ko tur nojauc, ja? Bet runāt par īstu, nu, taču ar Kugu tas sākās, vai ne? Un tāpat speciāli komponētu mūziku un domāts par kustību. Nu, protams, nu, tas viss jau nevarēja būt tāds līmenis, kā mēs šodien to saprotam, bet tas bija sākums un tas vispār bija tā saprašana, ka režija tā ir, ka teātris tā ir sintēzes māksla, ja? Ka tas nav tikai autora uzrakstītais un aktiera izpildītais, ja? Ka tur nāk iekšā arī tā režijas doma. Protams, tas viss bija aizsākumā, bet tas bija nopietni, ja? Tas bija nopietni un ļoti vērtīgi, un tad uz tā varēja augt tālāk, ja? jo bez tā neko nevarētu, ar vienu lēcienu nevar uzlekt pār savai galvai, ja? un tomēr Raiņa Lūgs nāca, un es domāju arī Raiņas, kā dramaturgs attīstījās caur teātri, atkal viņam pienāca tās ziņas, es vienmēr ekskursijās skolēniem saku, bet jūs saprotat, nebija Skype, nebija mobilo telefonu, nebija vispār telefonu sakara nekādu, kā ar to Raini sazinājās, bet sazinājās un pat brauc uz Kastaņolu režisors vai Nemierlauks un kāpa tur kalnos abi kopā un spried, kā to vispār var uzlikt. Tas nebija vienkārši, jo Rainis jau bija ģeniāls dzejnieks, bija un ir uz visiem mūžiem, vai ne, dzejnieks un filozofs un viskaut kas, bet no teātra praktiskā viņš ļoti maz ko saprata,
ļoti maz, un viņam bija grūti izprast. Nu, viņš jau arī tās izrādes neredzēja. Nu, viņš neredzēja, jā. Tā jau arī traģēdija. Bet tas, ko viņš gribēja reizēm, bija diezgan saudabīgi no šodienas viedokļa. Nu, vai tur pūķis bija īsts, un kā tur tas viss tajā ugunī un naktī notikās. Ja? Bet vienalga viņš to savu domu atklāja tam režisoram, un tad viņam bija jālauz galvu. Iedomājieties, cik nesen mēs vēl runājam, Mierlauks tur lauzās pirmajās mazajās lomiņās, un tagad viņš bija tas, kurš atklāja, un daudzas Raiņa lugas viņš ir atvēris, ja, pirmo reizi daudzas, arī vēlāk Nacionālā teātrī vēl. Tā kā tas bija ļoti vērtīgi, nu par Ibsenu nerunāsim, tas ir Ibsena cikls milzīgs, astoņi Ibseni tajās sezonās. Cik tad tur bija sezonas? No 8. gada līdz 15. 7. gados. Cik iestudēju, vai ne? Bet, nu, protams, arī tur bija ļoti liels pretruns šai teātrī, tur līdz aktieru dumpjiem, un tur mījās tie režisori, vai ne, un nevarēja vienoties, kaut visi viņi bija ļoti interesanti, ja, bet viņi nevarēja sadarboties. Tur bija Mierlauks, tur bija, vai ne, ar Antmaņiem bija problēmas, jā, un Dubos. Jā, Kauns ir piebilst kaut ko, viņš tāds. Nē, nu, dumpji bija, bet pats galvenais, ka, nu, labi, Dubors aizgāja, slims arī bija aizbrauc uz Maskavu, varbūt kašķējās labi, bet visam pāri bija tas labais, ko izdarīja. Tas, ka teātri pavērsa citā virzienā, tas, ka varēja simbolu, drāmu iestudēt, tas bija Raiņa uguns un nakts, tas, ka pirmo reizi sanāk apvienojas kopā režisors, scenogrāfs, mūzika, aktieri, kustība, tas bija toreiz kaut kas jauns, un būtībā skatītāji mācīja domāt, uztvert mākslu drusku citādi, ne tikai par savu māju, par savu istabu, bet plašāk, kas par problēmām, dzīvība, nāve, ar ko mēs dzīvojam, kā izdzīvot, kā uzvarēt. Tā kā tas bija, par jauno teātras saucās, un ar Raini katrā ziņā tas ienāca, un vēl tikai vienu teikumu, kas bija svarīgi. Skatītāji bija noilgojušies arī pēc tā jaunā, jo nebija naudiņas par ko iestudēt, uztaisīt tagad kugas dekorācijas, kā to izdarīt. Paši saziedot taču naudu. 1870 rubļi toreiz bija, ja? Gribēja redzēt citādu mākslu. Mēs kādreiz atgribam citādu. Tā pirmā izrāda Latviešu teātru vēsturē, ko vairāk kā 100 reizi nospēlēja pārpildītās zālēs. Ja? Un katrs uzskatīja, bet es domāju, tas vispār fenomens savā ziņā. Jo lielāko ties taču vēl to lugu neviens, no tiem tālajiem lauku skatītājiem, viņi taču nebija vēl lasījuši to lugu. Bet visi zināja, ka tā uguns un akcija jāredz, vai ne? Un brauca uz Rīgu, klidzināja tur, vai ne? Un tas bija jāredz un to redzēja, un, protams, es domāju, it sevišķi arī aktierim. Tas taču ir kaut ko nozīmē, ja tu ej no viens lomas uz otru, ja tu ej no Lāčplēša uz Induli, un ja tu spēlē Uldi un spēlē lielajā repertuārā, jo var jau būt ģeniāls tas jaunais aktieris, bet ja viņam nav ko spēlēt vai jāspēlē tikai kaut kas ļoti nebūtisks, tad pagaist tas talants, vai ne? Cienījumā kolēģi, mūsu redzums notiek īpašā laikā, starp Lāčplēša dienu un valsts svētkiem. Un jāsaka tā, vai mēs esam padomājuši, kāda loma bija aktieriem, teātrim, latviešu teātrim valsts dzimšanā. Es domāju, tur bija ļoti, ļoti liela loma, kad aktieri un rakstnieki un dzejnieki un visi teātri cilvēki tomēr ar savu devumu bija viens no tiem fundamentāliem ķieģeļiem Latvijas valsts dibināšanā. Ar to mums ir jābeidz. Tēma ir ļoti interesanta. Man jāsaka jums liels paldies. Un šodien radioteātra studijā par latviešu teātra sākotni un citiem teātriem, režisoriem, aktieriem Rīgā un Latvijā būtību problēmām un daudzveidību sarunājās teātra zinātnieks, akadēmiķis Viktors Hausmanis, teātra vēsturnieks, Māra Eņģele, Rita Rotkale un dēls teātra aktiere Lidija Pupuri.
un, protams, es Guntis Gailītis. Atbalsta Borisa un Ināras Tetereva fonds.